Es esmu Jurģis Lūzes, tas ir mani sauc Jurģis Lūzes. Esmu jaunais aktieris, režisors, Kultūras akadēmija pabeidz pirms 3 gadiem. Līdz šim esmu vairāk kā aktieris strādājis. Kopā ar kursabiedriem esam taisījuši pārsvarā izrādes, šeit tur esmu arī pafilmējies. Un tas ir tā par manu profesionālo, kas es esmu, bet kas es patiešām esmu, tas ir noslēpums. Pirmo reizi man tā doma ienāca prātā, kad es gāju kaut kad 9. klasē. Tur vienkārši tā sagadījās, ka mēs aizgājām uz vienu mēģinājumu. Māra Ķemeltieša mēģināja jaunajā Rīgas teātrī tēvu. Un tad man iepatikās tas kaut kādas tā realitātes, nerealitāte reizē, ka tu it kā esi tu, bet arī tu var būt jebkas cits. Es gribētu taisīt dzīvu teātri. Man ir svarīgi runāt par dzīvi. Tas varbūt reizē ir plaši, bet reizē arī konkrēti. Citādi, kāpēc gan neieslēgt Netflix un nepalikt mājās, jo tad te atnāca satikt to dzīvo cilvēku, kurš no tās skatuves ar tevi kaut kādā veidā sarunājas. Un man liekas, tā dzīvība ir tāds ļoti, ļoti svarīga dimensija teātrī. Tas nav īstas. Tas ir galvenais būtums. Es gadu nomācījos, nu tagad es turpinu mācīties scenogrāfijas maģistros. Tur mums bija jāstrādā pirmajā gadā ar Dauku. Un tad es kaut kā, es viņu ļoti sen nebiju nolasījis. Un tad es viņu kaut kā ieraudzīju to stāstu burvību. Tieši to vienu kadru, kur tas mazais puisītis aizskrien jūrā pa tādu milzīgu plašu ledus lauku. Tad es domāju, ka tas ir ģeniāli. Viņš ir it kā 9-gadīgs puika, kas izrādē galīgi netiek arī uzsverts. Bet patiesībā viņš uzdod tādu milzīgu jautājumu, kas ir dzīve, kas tas ir, kur mēs te visi esam un ar ko te nodarboties. Un tas, ka viņš vēlas tikt aiz tā horizonta un ieraudzīt, ka zeme ir apaļa un griežas ap sauli, tā jau ir tāda nu, metafora principā ceļam pie tādas lielākas patiesības. Tā reāli viņš ir vienkārši, nezinu, kosmosam atvērsies būtne un vienkārši tiec pārvarēt to zemes kaut kādu sadzīvisko tādu parasto eksistenciju, to tā var nosaukt.